Re! Viss ēters ir te! Gan Polijas, gan visu trīs Baltijas valstu ārlietu ministri šodien tiksies Rīgā, lai parunātu aktuālos drošības un enerģētikas jautājumus, kā arī turpmāko atbalstu Ukrainai. Jau līdz šim tieši Baltijas valstu un Polijas aktivitāte ļāvusi iestāties par atbalstu Ukrainai Eiropas politikas līmenī, nemaz nerunājot par individuāli piešķirto palīdzību. Kas gaidām šodien sarunu centrā, to mēs jautāsim ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ikvienā sarunās bez šobām ir sava publiskā diplomātija, kas apliecina šo, kā mēs zinām, nemainīgo vienprātību Ukrainas atbalstam Krievijas sāktajā karā. Bet kas ir tie praktiskie jautājumi, cik tālu jūs drīkstat atklāt, kam jūs šajā reizē dienas kārtībā pievērsīsties? No ar ko šī tikšanās būs atšķirīga no tām iepriekšējām pozīcijām, kas savstarpēji šīm valstīm mūsu ir zināmas? Vispirms. Mēs formalizēsim mūsu ārlietu ministru sadarbības formātu, parakstot arī īpašu deklarāciju. Tā faktiski no šīs dienas, šīs tikšanās būs daudz regulārākas, daudz varbūt arī ar praktiskākiem lēmumiem, kas pēc tam tiks stādināti. Tas nenozīmē, ka mazaņās citu formātu nozīme, bet no tas ir piemērts. Otrais, pilnīgi noteikti, ka diskusija par drošību mūsu reģionā neiztiks bez jautājumu par Zviedrijas un Somijas pievienošanās NATO ratifikāciju, ko mēs vēl varam darīt lietas labā, lai līdz viņas samitām visādas mūsu reģionālas pievienotos. Otra lieta, neapšaubāmi arī saruna par to, kā notiek šobrīd NATO spēku izvietošana, ko mēs vēl varam darīt vairāk, ja mūsu reģions ir viens no tādiem kritiskajiem. Vēl viens jautājums, kas neizbēgam būs visu, es to teiktu četru, lai gan mums tikai trim valstīm ir robeža ar Baltkrieviju, bet visam četrām ir arī robeža ar Krieviju. Jautājums arī par to, kā koordinēt un stiprināt valstīm robežu aizsardzību ne tikai infrastruktūras, bet arī politiskā un juridiskā jautājumā. Un tad, protams, atbalstu Ukrainai. Es domāju, mēs saņēmām aizvadītajā nedēļā labas ziņas par banku piekādu, ko paziņoja Vācija un ASV, bet ir vesela rinda no cita lieta, kur mums tomēr ir jāpacina stingri uzstāt, lai mūsu rietumu partneri turpina atbalstīt un piegādāt Ukrainai visu nepieciešamo. Arī mums pašiem jāskatās, ko mēs varam darīt. Nu, vēl divi jautājumi, divas lielās cenas, transports enerģētikas, jo mums pašiņies kartē, tad Baltijas valsts uz sauzemi ar Eiropu, par lielo Eiropu tieši saistīts ar Poliju, un tas mums ir kritiski svarīgi. Jā, sakiet, Lūdzu, vai ir plānots runāt arī mazliet par citu tēmatu, bet ļoti saistītu un aktuālu par Olimpiskajām spēlēm Parīzē, kas notiks, un šobrīd ir tas ārkārtīgi aktuālais jautājums par to, Krievija piedalīsies un Baltkrievija vai nepiedalīsies, un ja piedalīsies agresors vai citas valsts ir gatavs piedalīties, vai jūs to apspriedīsiet arī ar saviem kolēģiem? Es domāju, kā jebkura aktualitāte neizbēgam arī šis jautājums būs dienas kārtībā. Protams, ka lēmums pieņem mūsu valstu attiecīgās olimpiskās komitejas. Protams, ka līdz Parīzē vakārts laiciņš ir, bet jūs jau zinat, kā mūsu olimpiskās komitejas, gan izglītības ministrijas, gan mani, gan arī ministrijas, bet nostāja līdzīgas pozīcijas pauduši Polijas un Igaunijas, gan kolēģi, gan arī sabiedrība. Primāri, mums gan ir pieredze, atceramies hokeja čempionātu 2021. Gadā, kuram bija jānotiek Baltkrievijā, pagāja ļoti ilgs laiks, lai pārliecinātu starptautisko hokeja federāciju, starptautisko sabiedrību, ka tādā valstī tādas starptautiskas mērogu pasākums nevar notikt. Strādāsim, koordinēsimies, redzams, ka gala lēmums gadījumā, ja starptautiskā olimpiskā komiteja neatstājas šo te savu lēmumu par Baltkrievu un Krievu sportistu dalību, arī būs jāpieņem mūsu sportistu kopienā, un es varu iedomāties, ka tas nav tik vienkārši lēmums. Cilvēki ir gatavojušies šīm olimpiskajām spēlēm, kā vienam no sportiskās karjeras lielākajiem izaicinājumiem, bet nu gala lēmums, protams, pieņemsim laika gaitā, taču šodien, es domāju, neizbēgam šis jautājums, lai nav formāli dienas kārtībā, bet kā ir kur aktualitāte parādīsies, un mēs arī par šo runāsim.
Jūs pieminējat arī enerģētikas jautājumus, kas bez šobām reģionāli ļoti nozīmīgi un tieši sadarbībā starp kaimiņu valstīm risināmi. Pirms kāda laika mēs ar saimes priekšstādātāju Eduardu Smiltēnu runājām, tad viņš arī izteicās par Latvijas atslēgšanos no šī Brel sinhronizācijas tīkla. Kā ar Polijas parlamenta spīkeri ļoti labas sarunas esot bijušas, ka tur arī Eiropas Savienības fondu nauda ir paredzēta alternatīvām, lai šo savienojumu stiprinātu starp Poliju un Lietuvu. Kā jūs teiktu, vai arī par šo kādu konkrētāki termiņi zināmi, vai šis jautājums tiks kā īpaši enerģētikas neatkarības kontekstā arī skatīts? Nu, formāli jau pirms vairākiem gadiem par tādu termiņu tika noteikts 2025. Gads. Tas vēl bija pirms kara sākuma, un jāsaka, ka mēs redzam, ka mūsu drošības interesēs, mūsu enerģētiskās neatkarības interesēs mums būtu pēc iespējas ātrāk jāatvienojās no Krievijas un Baltkrievijas elektrotīkliem un jāatvienojās Eiropas Savienības elektrotīkliem. Es pat teiktu, tas varbūt ir šobrīd mazāk politiskās gribas jautājums, vairāk tehniskās un finanšu kapacitātes jautājums. Bet jā, arī šis jautājums ir dienas kārtībā. Viņš ir dienas kārtībā, kā jūs minējāt, gan parlamentu priekšstādātājiem, gan valdību vadītājiem, prezidentiem. Rīt pat citu Latvijā ierodās arī Polijas prezidents 12. Vizītē. Šodien apspriedīsim rīt, bet ir divas lietas. Pirmā lieta ir nepieciešams maksimāli ātri tehniskas problēmas risināt, tātad infrastruktūra, un, protams, nodrošināt to ar naudu, vai realistiski iespējams ātrāk šo procesu pabeigt. Nu, manuprāt, ka mums visiem ir jāapzinās, ka ātrāk mēs to izdarām, jo drošāk mēs varam justies arī netrāpēt elektrā piegādes, kā spiedīsim, cik nav arī.